Lēnas braukšanas problēma arī kaut kas tiek domāts un runāts, vai tā tomēr jūsprāt ir mazāk bīstama problēma? Tā ir mazāk bīstama problēma tajā ziņā, ka seku ziņā, bet tomēr tas aicinājums patiesi ir tieši tāds. Tas ir pat, ja kāds ir saklausījis, ka ātrums nogalina, kas ir taisnība, tad īstenībā arī ātruma starpība dara rīdzīgu efektu. Un ja katrs brauks ar citu ātrumu, jo lielāk tā ātruma izklīd, jo tā satiksme paliek bīstamāk. Tā kā vajag saņemties, apgūt, iemācīties un braukt ar to ātrumiņu, kas ir paredzēts satiksmē. Nu, protams, ir laika apstākļi, ir citi apstākļi, kāpēc kādu brīdi ir lēnāk, nav jau jāskatās uz ceļzīmē, bet nu, plusmu, es gan šeit teiktu par to, kā, ko, es teicu, pa, ja, ko teicāt par jauniem autovadītājiem, nebūs nekāda vaina, ja tas jaunais arī bišķi piebremzēs to plusmiņu, jo... Tas būtu labi. Nebūs, tas labi, var bet, to, drīkst to viņiem teikt, zini, nav obligāti visiem jādara tā, kā mēs darījām tur padomu laikos, kad bija 600 bojā gājušie Latvijā šogad pašlaik, starp citu to noteikti der pieminēt, ka nu, jau 19. oktobrī mums bija tikpat daudz bojā gājušie, cik pagājuši gadu visā gadā. Jā, tātad šobrīd mums jau ir pa trim cilvēkiem vairāk bojā gājuši, nekā pagājuši gadu visu gada garumā.